Kad esam tā riktīgi labi iemācījušies visus šos te akordus ar brīvajām stīgām, nākamais solis ir apgūt dažādas labās rokas ritmus. Tas ir tas, ko angļu valodā parasti devē par strumming vai arī strumming patterns. Viens variants būs šos te ritmus spēlēt ar mediātoru. Pamēģināsim pirmo ritmu, pirmo uzdevumu. 4 reizes mēs spēlēsim ar labo roku no augšas uz leju. Un pēc tam tad vienu reizi arī es nospēlēju no lejas uz augšu. Tad uz leju. Un uz augšu. Šādi te. Spēlējot ar mediātoru, svarīgi neaizmirst, ka mediātoru mēs turam 2 pirkstos šādi te. Daži ģitāristi spēlē šādi. Ir arī ģitāristi, kuriem patīk pirkstus iztaisnot. Abi varianti pareizi. Un mēs varam spēlēt arī ar labās rokas snagiem. Mēs varam spēlēt divējādi. Tātad viens variants ir spēlēt kustinot šo te locītavu. Un tas skanēs šādi. Otrs variants ir kustinot tikai pirkstus, it kā mēs kaut ko no pirkstiem izmestu laukā. Droši vien pamanījāt to, ka katrā variantā skaņa arī nedaudz mainās, un tad attiecīgi no dziesmas stilistikas un varbūt tās arī savā ziņā jūsu gaumas varat izvēlēties, kurš no šiem te variantiem jums šķiet vistīkamākais. Man pašam patīk viss, un es izmantoju viss, un es arī visiem iesaku iemācīties visus variantus. Pamēģināsim tagad šo te ritmu apvienot ar iepriekšējā uzdevumā spēlēto pirmo akordu secību. Bieži vien ģitāristi spēlējot šo ritmu, uzliek arī akcentus 1. un 3. tagas daļas. Tas skanēs šādi. 1, 2 un 3, 4, 1 un 2 un 3 un 4 un 1 un 2 un 3 un 4 un 1 un 2 un 3 un 4 un varam pamēģināt arī nedaudz ātrāk. Ja jums pagaidām vēl ir grūti pāriet no viena akorda uz nākamā, tad mēs arī varam spēlēt tā, ka katru akordu atkārtot 2 reizes pēc kārtas. Tas skanēs šādi. Ejam tālāk uz nākamo ritmu. Nākamais ritms būs ļoti līdzīgs, tikai otro taktsdaļu mēs izlaidīsim. Tas skanēs šādi. 1 un 2 un 3 un 4. 1 un 2 un 3
To reizēm ģitāristi dēvē par ghost note, kad mēs izspēlējam šo te otro taktdaļu tā, it kā mēs viņu izspēlētu vienkārši šādi te. Šādi spēlējot, varbūt tās ģitāristiem ir reizēm vieglāk turēties ritmā nekā spēlējot šādi. Bet, protams, abi varianti pareizi. Un pamēģināsim arī šo te ritmu apvienot ar to pašu akordu secību. Reizēm ģitāristi vaicā, Reini, kāpēc ir tā, ka tu spēlē pāri visām stīgām Fā mažoru septakordu, kāpēc tā, ka viņš skan, tā it kā 6. un 5. stīga netikt spēlēt. Tajā pašā laikā bieži vien citiem ģitāristiem viņš skan, un tad šis te akords viņš skan tā pārāk biezi un varbūt tās neskan pārāk skaisti. Triks ir tajā, ka es ar 3. pirkstu nedaudz pieskaros 5. stīgai, viņu slāpējot. Attiecīgi, arī nospēlēt 5. stīgu, viņi neskan. Savukārt 6. stīgu es nedaudz pieslāpēju ar īkšķi. Iespējams, ka klasiskās ģitāras skolotāji dusmotos, ka es šo jums mācu, bet tajā pašā laikā daudz ģitāristi tā dara, un ja vien īkšķi garums mums to atļauj, tad mēs droši varam spēlēt šo te akordu, arī pieslāpēt ar īkšķi 6. stīgu, rasnāko stīgu. Un tad mēs varam kaut vai spēlēt pāri visam stīgām, un mums skan tikai tās 4 notas, kuras mēs esam vai nu piespieduši, vai arī atstājuši brīvs, kā 1. stīga šajā gadījumā. Spēlējot nākamo ritmu, nedaudz pamainīsim akordu secību. Tad pirmais būs do mažora akords, jeb C. Sākumā iemācīsimies ritmu, spēlējot tikai pa do mažora akordu. 2 reizes mēs spēlēsim no augšas uz leju, un pēc tam uz leju, uz augšu, uz leju, uz augšu. Šādi te, lēnākā tempā. Skaitot līdzi, 1 un 2 un 3 un 4 un 1 un 2 un 3 un 4 un... un tagad, kad tas mums sanāk, pamēģināsim to apvienot ar akordu secību C, G, A, M un F maija 7. Līdzīgi kā pirmajā uzdevumā, baigi forši skan, kad mēs akcentējam 1. un 3. takts daļu. Tad tas skanēs šādi. Divi un 3 un 4 un 1 un
vēl foršāk tas skanēs drusiņu ātrākā tempā. Sākumā es nospēlēšu bez akcentiem. Skan forši arī šādi te var, noteikti ir mūzika, kur tieši šāds te ritms tieši šādā te veidā arī piestāvis labāk, bet šādi tas skan ar akcentiem. Varat pamēģināt abas variantus un uzrakstīt komentāros, kurš variants jums patīk labāk. Un, jā, līdzīgi kā iepriekš, ja mums vēl nesanāk pāriet no viena akorda uz nākamo vēl pietiekam ātri, pamēģināsim nospēlēt vienu akordu pēc otra, tā kā atkārtot divas taktus pēc kārtas, tas skanēs šādi. Ejam tālāk uz priekšu. Nākamais ritms. Iemācīsimies to sākumā spēlējot tikai pa do mažoru akordu. Tad sāksim mēs ar to, ka spēlēsim vienreiz uz leju un uz augšu. Pēc tam tad divas reizes uz leju. Un tad uz leju uz augšu beigās tad. Ti, tā, tā, ti. Vēl lēnākā tempā. Ti, tā, ti. Kad šis ritms jau mums sanāk un vairāk nejūk, tad pamēģināsim nospēlēt to šādā te secībā. Kad tas jau sanāk, mēs varam pamēģināt atkārtot katru akordu divas reizes pēc kārtas un drusiņu raitākā tempā. Tātad. Un šajā ritmā baigi forši izklausās, ja mēs uzliekam akordu uz otrās un ceturtās takts daļas. Tas skan šādi. Viņš tad izklausās pēc reggae. Protams, arī līdzīgi kā iepriekš, mēs arī varam likt akcentus uz pirmās un trešās taktsdaļas. Tad laikam skan šādi.
pilnīgi pēc cita stila. Un šādi te tikai pamainot akcentus, mēs varam nomainīt pilnībā stilistiku uzdevumam, kuru mēs spēlējam. Nākamajā ritmā mēs sākumā spēlēsim tikai uz leju. Pēc tam uz leju, uz augšu, un pēc tam vēlreiz uz leju. Kopā tas skan 1 un 2 un 3 un 4 un tā. Kad šis ritms mums jau sanāk, pamēģināsim šo ritmu apvienot ar akordu secību, tad 2 takts pēc kārtas mi minors, 2 takts pēc kārtas do mažors, 2 takts pēc kārtas sol mažors un 2 takts pēc kārtas re mažors. Tātad. Skan forši, un mēs arī varam pamēģināt uzlikt akcentus uz 2. un 4. takts daļas. Tas skanēs. Nedaudz varbūt tās pēc regēja, nedaudz atgādina man diezgan daudz tādu foršu dziesmnieku mūziku. Bet, protams, mēs arī varam pamēģināt uzlikt akcentus 1. un 3. taktdaļas. Tad skanēs šādi. Iespējams, visbiežāk izmantotais labās rokas ritms ir tāti, tāti, titi. Un spēlējot šo ritmu, mēs parasti spēlējam 2 reizes uz leju, 2 reizes uz augšu, pēc tam 1 reizi uz leju un 1 reizi uz augšu. Tad tas būs šādi. Un, kad esam iemācījušies šo ritmu nospēlēt pa mi minoru akordu, arī mēģināsim apvienot ar to pašu akordu secību. Katru akordu arī spēlēsim 2 taktus pēc kārtas, varbūt vēl drusciņi lēnākā tempā.
pamēģināsim ar akcentiem 2. un 4. takts daļu. Pamēģināsim tagad akcentēt 1. un 3. takts daļu. Nemaz mums te nav 3. Tad mums sanāk akcentēt tikai 1. Varbūt mūzika arī, kurā tāds ritms piestāv. Man gan labāk patīk tas variants, kur mēs akcentējam 2. un 4. takts daļu. Nedaudz raitākā tempā tas skan šādi. Mēs vēl šim ritmam varam piedot klāt šaflu, tā kā tik, un tas skanēs. Tik dažādi var skanēt viens ritms. Tad ejam tālāk uz priekšu. Nākamo ritmu mēs spēlēsim šādi. Tātad uz leju, uz augšu, uz leju, uz augšu. Un tad vēlreiz uz augšu, leju, augšu. Un šo ritmu pamēģināsim spēlēt pa nākamo akordu secību. Tātad. Līdzīgi kā iepriekš, pamēģināsim ielikt akcents uz 2 un uz 4. Lēnākā tempā. Pamēģināsim vēl vienu jaunu variāciju. Šādi te mēs varam izdarīt sitienu pa stīgām un uzreiz ar delnu to noslāpēt. Tā kā lēni to darot, tas būtu šādi.
Un mēs varam šādus te piestienus arī likt uz 2 un 4, un tas skanēs tā, tā it kā basbunga piesist kaut ko klāt. Un vēl mēs arī ar delnu varam uz viens uztaisīt basbungas piestienu ar šādu te sitienu. Un tad mums ir pilns bungu komplekts vienā ģitārā. Un vēl mēs varam pamēģināt šo ritmu spēlēt šaflā. Nākamais ritms būs šāds te. Tātad vienreiz uz leju un 2 reizes uz augšu. Spēlējot ātrā tempā, diezgan bieži izmantots ritms pankrakā patiesībā. Un pamēģināsim tagad nospēlēt regēju. Regējā parasti spēlē akcents tikai uz 2 un 4, tātad 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Un vēl mēs varam pamēģināt uz 1 un uz 3 iespēlēt šādu te skrāpējienu pa stīgām. Šādu te vienkārši. Vēl viens variants ir uz vienas iespēlēt basu noti. Arī šādi var spēlēt regēju. Un cits variants ir skā. Tad mēs spēlēsim tikai uz augšu. Un tad tas būs tā kā 1 un 2 un 3 un 4 un 1 un 2 un 3 un 4 un 1 un 2 un 3 un 4. Un 1, un 2, un 3, un 4, un sanāk līdzīgi kā regējā, tikai 2 reizes ātrāk. Un arī, lai mēs labāk saprastu, kur ir viennieks, mēs varam uz viennieku iespēlēt basu noti.
Vēl viens variants ir uz stiprajām takstaļām, respektīvi uz 1, 2, 3, 4 spēlēt šādu skrāpējienu pa stīgām. Tātad. Lēnā tempā tas skaņ šādi. Un iemācīsimies ritmu, kurš ļoti piestāvēs balādēm. Varbūt tās viegli atcerēties, ja mēs iemācīsimies ritmu zīmējumu ar tā un titi. Tad tā, tā, ti, tā, tā, ti, tā, titi, tā, tā, ti, tā, tā, ti, tā, titi. Savukārt labā roka spēlēs sanāk 3 reizes uz leju. Pēc tam tad bija 3 reizes uz augšu, un pēc tam 2 reizes uz leju un 1 reizi uz augšu. Kopā sanāk. Un, protams, šo ritmu arī varētu spēlēt ātrā tempā. Un līdzīgi kā iepriekš, arī šeit mēs varam uz 2 un 4 ielikt šādu te piestienu. Tad. Ja gadījumā akordi mums jāmaina 2 reizes ātrāk, ir 2 varianti, kā viņus nomainīt. Pirmais ir šāds. Lēnā tempā. Otrs variants ir pārlikt uz nākamo akordu nedaudz vēlāk. Tas skanēs šādi. Ātrākā tempā.
protams, šim ritmiem ir iespējams dažādas variācijas. Katrā ziņā varam pieiet šim radoši. Un iemācīsimies pēdējo ritmu šajā nodarbībā. Tas būs šāds te. Lēnā tempā. Šajā ritmā arī baigi forši skaņa, ja mēs ieliekam akcentus uz 2 un 4. Un ja mēs viņu vēl sākam spēlēt šaflā, tad vispār kaifs spēlēt. Un, protams, arī šeit var gadīties, ka mums akordi jāmaina 2 reizes ātrāk, un tas skanēs šādi. Nospēlēšu visas šīs variācijas nedaudz ātrākā tempā. Tā mēs izkrājām cauri dažādiem bieži lietotiem strumming ritmiem. Nu, ceru, ka mums visiem sanāks viss no sākuma līdz beigām arī iemācīties, un šī informācija pavisam noteikti jums, kā ģitāristiem, ļoti noderēs.